ķīmiķi un biologi esot ļoti aizrautīgi cilvēki. Un jādomā, ka tas ir tiesa. Jo arī Rīgas valsts trešās gimnāzijas ķīmijas skolotāja Evija Kūriņu kolēģi sauc par aizrautīgu personību, un viņas mīlestību uz ķīmiju mēdzot pielikt arī skolēniem. Ir jābūt lieliskam pedagogam, lai kaut ko sarežģītu varētu izstāstīt vienkārši un saprotami, bet skolotāja Evija to prot, jo viņa esot dzimusi skolotāja. Ne jau velti viņa saņēmusi Emīlijas Gudrinieces balvu par veiksmīgu topošo ķīmijas studentu sagatavošanu. Audzēkņi saka, mūsu skolotāja Evija mēdz būt gan mīļa stingra, gan stingri mīļa, bet mums viņa patīk tieši tāda, kāda ir mūsu lieliskā ķīmijas skolotāja.